Pētījums Eiropas demogrāfija 2024 saka, ka pēdējo 20 gadu laikā Latvijas iedzīvotāju skaita kritums ir straujākais Eiropas Savienībā. Mums ir mīnus 18% un turpat blakus Bulgārija, Lietuva 17%. Pārsteigums datu pētniekam un analītiķiem. Nu, tā principā, nu tā bija sagaidā, tā bija tāda ilgstoša tendence, kas tika novērota un faktiski tas, ko mēs redzam, tas tikai vēl Nu, turpinās šie te procesi. Es vēlētos pakomentēt arī šo te demogrāfisko piramīdu, kas mums tagad ir. Latvijā. Ja, Latvijā, jā. Tātad, ja tas būtu iespējams, jā, tas, ko jūs... Tas ir respektīvi, jā, kā Latvijas skatās tātad, dzimuma vecuma piramīda. Jā, nu, sāksim to varam tātad, parādīt arī. Jā, nu, tātad, iedzīvotāji, jaundzimušo bērnu skaits... Vēl pirms dažiem gadiem bija 20 pāri, un tagad mēs jau slīdām, un šogad būs 13 tūkstoši. Un tātad šeit mēs redzam šo te piramīdu, ko tas vispār nozīmē krītoša dzimstība. Te mēs redzam tātad ir Latvijas iedzīvotāju vecuma dzimuma piramīdu, un mēs redzam tur ar āmīti iezīmēts tas aktīvās darbspējas vecums. Un mēs redzam tur, ka tajā līmenī, kas ir ap 25 gadi, tas ir tas laiks, kad aptuveni parasti no, iesaistā tā aktīvu darbu tirgu, Šis cilvēku skaits ir 16 tūkstoši. Savukārt, tajā līmenī, kur mēs redzam pensionēšanās vecums, tajā līmenī ir 26 tūkstoši. Tātad paaudžu nomaiņa skaitliskā ziņā ir tāda, ka 16 tūkstoši aizvieto 26 tūkstoši. Tas ir tas nu, tā nelīdzsvarotie, ko mēs redzam jau tagad. Un tagad paskatīsimies, ko tas nozīmē, nu, teiksim, no tāda skatpunkta, ka tagad ir maz dzimušo skaits. Šogad piedzimst 13 tūkstoši bērnu. Pēc visiem operatīviem datiem izskatās, ka mēs esam 13 tūkstošiem. Šie te 13 tūkstoši bērni, viņi pēc pāris gadiem ies bērnu dārzos, kurus tajā brīdī pametīs šī brīža 5 gadnieku, kuru skaits ir 20 tūkstoši. Tātad 13 tūkstoši ies tukšākos bērnu dārzos, kur aiziet 20 tūkstoši, nu, kurus pamet 20 tūkstoši. Tāpatās tas notiks arī nonākot skolā. Tas 13 tūkstoši viņi ienāks skolā, kuru pametīs lielāks skolēnu skaits. Tāpatās arī izglītības sistēmā. No tāda... Viedokļi, protams, viņiem būs vieglāka, kas saka, lielāka pieejamība attiecīgās iestādēs, ja? Bet no otras puses, jā, nu, teiksim, arī šim te izglītības iestādēm, nu, tad būs samazinošs izglītojumā skaits. Bet tad viņi pēc 25 gadiem šie te 13 tūkstoši, viņi nonāks darba, ienāks darbspējas vecumā, 13 tūkstoši. Tajā brīdī vēlēsies pensionēties patreizēji 40 gadnieki, kuru skaits ir 28 tūkstoši. Tātad tur tajā piramīdā mēs redzam, tie, kas ir 40 gadu līmenī, tur ir 28 tūkstoši, kuriem pēc 25 gadiem vajadzētu pensionēties. Tāda tā būtu paaudžu nomaiņa. 13 iet strādāt par 18. Nu, kā jau es sākumā minēju, tā jau pašā sākumā... Jau pašā sākumā tad mēs redzam, ka ir tas iztrūkums, ka ienāk darba tirgu mazāks skaits nekā pensionējs, un tā tas turpināsies gadiem ilgi.